Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 14. Nodaļā no 16. Līdz 24. Pantam. Jēzus sacīja: kāds cilvēks rīkoja lielu mielastu un daudzus uz to saicināja. Ap mielasta laiku viņš nosūtīja savu kalpu pie aicinātajiem sacīt: nāciet, viss jau ir gatavs. Tie visi kā viens sāka aizbildināties. Pirmais viņam sacīja: es esmu nopircis lauku, un man ir jāiet to apskatīt. Lūdzu, pieņem manu aizbildināšanos. Un cits sacīja: es esmu nopircis 5 pārus vēršu, un eju tos pārbaudīt. Lūdzu, pieņem manu aizbildināšanos. Vēl cits sacīja: es sievu esmu apņēmis, un tādēļ nevaru nākt. Kalps ieradies to paziņoja savam kungam. Tad nama saimnieks sadusmojās un sacīja savam kalpam: izej steigšus pilsētas ielās un ieliņās un ved šurp nabagus, tizlus, aklus un kroplus. Kalps teica: kungs, ir noticis, kā tu pavēlēji, bet vēl ir vietas. Tad kungs sacīja kalpam: dodies pa ceļiem un sētām un piespied nākt visus, lai mans nams būtu pilns. Es jums saku, neviens no aicinātajiem vīriem manu mielastu nebaudīs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem. Jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šī Jēzus stāstītā līdzība par mielastu un aicinātajiem viesiem ir atbilde uz kādu repliku, ko izteica viens no Jēzus sarunbiedriem viņiem pašiem sēžot pie pusdienu galda. Šis vīrs sacīja: laimīgs, kas ēdīs maizi Dieva valstībā. Un kā atbildi uz šo sacīto, acīm redzot, Jēzus tad ar savu līdzību vēlējās paskaidrot, kāda varētu būt atšķirība starp to, kā mēs ēdam maizi šeit, respektīvi, kā izpaužas cilvēku kopība šobrīd, un kāda tā varētu būt Dieva valstībā. Vēl jāpiemin, ka tad, kad Jēzus stāstīja šo līdzību, mēs lasām, bija sabata diena, un viņš bija iegājis kāda ievērojama farizēja namā, maizi ēst, un tie viņu novēroja. Atmosfēra visticamāk tajā brīdī nebija pārāk patīkama. Jēzus tur pusdienoja, un farizeji viņu uzmanīgi vēroja. Visticamāk gaisā varēja nojaust zināmu nedrošību, nepārliecinātību, slēptu agresiju, liekulību. Taču pats Jēzus rīkojās, nu kā jau parasti, pret tiem, kuri bija dzīves salausti un citu atstumti, viņš izturējās lielu cieņu, uzmanību un iejūtību. Savukārt pret paštaisnajiem un sirdī nocietinātajiem viņš izturējās visnotaļ skarbi, tieši, viņus izaicinādams, viņus konfrontēdams un brīdinādams. Cita starpā viņš vēroja, kā namatāva uzaicinātie viesi sacentās cita ar citu, kuram pienākas lielāks gods un prestižāka vieta pie galda. To brīdi vērojis, viņš secināja, ka nu nekur tālu tā jau nevar tikt. Beigās var piedzīvot vēl tikai lielāku kaunu un vilšanos. Un tad viņš teica: var gadīties, ka ir aicināts kāds cienījamāks par tevi, un ka viņam atnākot tas, kurš aicinājis jūs abus, tev sacīs: dod vietu viņam.
un tad tev ar kaunu būs jāieņem pēdējā vieta. Bet, kad tevi aicina, ej un apsēdies pēdējā vietā, lai tas, kas tevi aicinājis, pienācis tev sacītu, draugs, kāp augstāk. Tad tu būsi pagodināts visu viesu priekšā. Jo katrs, kas sevi paaugstina, tiks pazemināts, un kas sevi pazemina, tas tiks paaugstināts. Tāpēc, kad tu rīko pusdienas un vakariņas, neaicini nedz savus draugus, nedz brāļus, nedz radus, nedz bagātus kaimiņus, ka arī viņi tevi neaicinātu un nenotiktu savstarpēja atlīdzināšana. Bet, kad tu rīko mielastu, aicini nabagus, tīzlus, kroplus, aklus, un tu būsi laimīgs, jo viņiem nav, ar ko tev atlīdzināt. Tev tiks atlīdzināts pie taisno augšām celšanās. Un lūk, tajā mirklī viens no sēdošajiem pie galda tad arī sacīja, laimīgs, kas ēdīs maizi Dieva valstībā. Jēzus to izdzirdējis sāka stāstīt līdzību. Manuprāt, gribēdams sacīt, ka ziniet ar to Dieva valstību, jau nav nemaz tik vienkārši, kā viens otrs varbūt to iedomājis. Dieva valstības parametri nav tikai ārēji un formāli. Ko mēs iedomājamies? Sarīkosim mielastu, saliksim pie galdiem nabadzīgos aklos un tizlos un uzskatīsim, ka Dieva valstība ir klāt? Pirmajā mirklī tā varētu šķist, īpaši, ja mēs šo līdzību lasām tā, kā esam pieraduši to lasīt. Proti, tas, kurš rīko lielo mielastu visticamāk, ir Dievs pats. Sākotnēji aicinātie, nu visticamāk ir izredzētā tauta. Bet viņi lūk visi dažādu iemeslu dēļ atsaka. Izskatās, ka viņiem patiesībā nemaz negribas šajā mielastā piedalīties, un tāpēc viņi atrod visādus aizbildinājumus. Kurš lauku nopircis, kurš vēršus iegādājies, kurš sievu apņēmis. It kā jau leģitīmi iemesli, taču namatēvs nojauš patieso motivāciju, un tas viņu sadusmo. Un viņš tad sūta savu kalpu, nu lai tas aicina tos, kuru klātbūtne sākotnēji nemaz nebija paredzēta. Minētais kalps varētu būt Kristus, varbūt viņa dibinātā baznīca. Nu, tie nabadzīgie, aklie un tizlie, nu, tie laikam esam mēs, līdzšinējie pagāni, pie izredzētās tautas nepiederošie. Nams pildās, bet izrādās pie mielasta galdiem vēl ir brīvas vietas. Ko darīt? Kungs sacīja kalpam, dodies pa ceļiem un sētām un piespied nākt visus, lai mans nams būtu pilns. Es jums saku, neviens no aicinātajiem vīriem manu mielastu nebaudīs. Un no vēstures mēs zinām, ka tieši šajā rakstu vietā ieraudzījusi pamatojumu baznīca, tā rīk pa laikam mēdz rīkoties. Nu, ja tie aklie, tizlie un kroplie nenāca paši, nu tad viņus piespieda piedalīties mielastā ar varu. Respektīvi, notika evanģelizācija, tā sakot, ar uguni un zobeni. Un mēs zinām, pasauli ir pieredzējusi neskaitāmus mēģinājumus un eksperimentus cilvēkus, pievērst noteiktām ticībām un reliģijām ne tikai ar tādu miermīlīgu pārliecināšanu, bet arī ar fiziskas vardarbības palīdzību. Taisnības labāk gan jāsaka, ka tā ir rīkojusies ne tikai kristīgā baznīca, bet arī citas reliģijas. Vēl vairāk ne tikai citas reliģijas, arī ateistiski režīmi un ideoloģijas. Vai mēs varētu sacīt,
ka viņi visi rīkojās bibliski, saskaņā ar pašu Kristus mācīto. Nu, ja tevi neklaus ar labu, nu, tad tu piespied ar varu. Varbūt tas ir tieši tā, kā Jēzus to gribēja. Diezin vai Jēzus saviem klausītājiem attēlo Dievu kā sadusmojušos aizvainotu namatēvu, kurš par spīti neatnākušajiem viesiem tomēr grib turpināt mielastu un tad nu mēģina tajā iesaistīt tik vienu garāmgājēju un, ja nepieciešams, visus sadzīt savā namā ar spēku un varu. Un vai tiešām visiem tiem aklajiem, tizlajiem un kroplajiem paveicās tikai tādēļ, ka sākotnējie viesi atteicās, un tāpēc, ka namatēvs izrādījās pārāk stūrgalvīgs, jo viņi jau tur nemaz nebija paredzēti sākumā. Redziet, tas viss, visi šie jautājumi, visa šī izpratne kaut kā neiet kopā ar to Dievu, kādu mēs redzam atklājamies Jēzus dzīvē, viņa nāvē un augšām celšanā. Un tad es domāju, vai drīzāk nav tā, ka Jēzus šajā līdzībā izmanto cilvēku aplamos stereotipus un klišejas par Dievu, lai norādītu, ka tāda Dieva veidotā valstībā cilvēki nebūtu nejutīsies nedz laimīgi, nedz svētīgi. Dievs, kurš kaut kā aizdomīgi līdzinās mums pašiem un iemieso mūsu emocijas un mūsu ambīcijas. Tāds Dievs nevar izveidot kaut ko vairāk, kā spējam mēs paši, savā nedrošībā, nepārliecinātībā, agresijā un liekulībā. Tāda Dieva nav. Tāds Dievs, kādu Jēzus attēlo šajā līdzībā, ir mūsu pašu atspulks, šķietamība. Ja tāds Dievs būtu mūsu autoritāte, ja tādu Dievu saucam par savu tēvu, ja šāda Dieva rīcība nozīmē mīlestību, kas ir atdarināšanas vērta, tad Jēzus prāt mēs esam lielās nepatikšanās. Un tas, ko Jēzus grib sacīt, ka, lai izveidotu, lai piedzīvotu Dievu valstību, nepietiks tikai ar svētku mielastu sarīkošanu. Jo svētku mielastu var sarīkot arī tādā veidā, kā to darīja tas ievērojamais farizejs, kura namā sabata dienā Jēzus bija ielūgts. Proti, svētku mielastu var sarīkot, lai izrādītos, lai paaugstinātos un vēlāk iegūt atlīdzību. Un nepietiks arī sarīkot svētku mielastu nabagiem, akliem un tizliem, ja tos tur sadzīs un nosēdinās pie galdiem ar varu. Arī tad tā nebūs Dieva valstība. Jo kā lai priecājas, kā lai bauda mielastu, ja tā centrā ir aizvainots, agresīvs un stūrgalvīgs namatēvs, kurš savas dusmas jebkurā mirklī var izgāst pār jebkuru klātesošo. Jā, laimīgs ir tas, kurš ēdīs maizi Dieva valstībā. Taču, kā vēlāk rakstījis apustuls Pāvils, ne ēdiens un dzēriens ir Dieva valstība, bet taisnība, miers un prieks svētajā garā. Kas šajās lietās kalpo Kristum, tas Dievam ir tīkams. Tāda bija Pāvila pārliecība. Redziet, mielasts ir tikai simbols cilvēku kopībai. Un tas, ka mēs cilvēki nespējam bez kopības pastāvēt, tas ir skaidrs, mēs to zinām. Lai mēs augtu, lai mēs veidotos, lai mēs nobriestu, mums ir nepieciešama cilvēka līdzās. Taču kopība nav pašmērķis. Mērķis ir kvalitatīva, jeb mīloša kopība.
tāda kopība, kurā piedzīvojams minētais taisnīgums, miers un prieks. Ja kopība ir destruktīva, ārdoša, no tādas ir jāturas pa gabalu. Nepievilieties, Pāvils brīdina korintiešus, ļauna sabiedrība samaitā labus tikumus. Kas gan kopīgs taisnībai un ļaundarībai? Kas kopīgs gaismai ar tumsu? Retoriski jautā apustulis šai pašai draudzei jau citā reizē. Cilvēku kopība, jeb svētku mielasts, kurā cilvēki cenšas paaugstināt sevi uz citu rēķina, nav Dieva valstības mielasts. Iedomāsimies tādu sanākšanu pie galda, kur katrs atnākušais par visām varītēm cenšas nosēsties labākajā, prestižākajā vietā. Ja visi viesi tādā veidā cīnīsies un konkurēs viens ar otru par to vienu krēslu, tad beigās notiks, ka katrs no šiem viesiem kādā brīdī piedzīvos kaunpilnu vilšanos, būs spiests pazaudēt ieņemto vietu, jo būs ieradies kāds, kas varbūt par viņu ir cienīgāks, ambiciozāks vai vienkārši spēcīgāks. Katrs piedzīvos pazemošanu. Bet tagad iedomāsimies pretēju situāciju. Kad mielastā sanākušie, katrs cenšas izvairīties no šīs vienas prestižās vietas. Beigās nebūs neviena, kas sēdētu tajā īpašajā krēslā. Tas paliks tukšs, un rezultātā visi kļūs vienlīdzīgi. Un tādējādi katrs, kurš sevi apzinājies kā necienīgu, zināmā mērā būs ieguvis nosacīt paaugstinājumu. Katrs, kas sevi paaugstina, tiks pazemots, un kas sevi pazemina, tas tiks paaugstināts. Šim Jēzus teicienam nav nekāda sakara ar to, ka Dievam būtu kādi favorīti, kurus viņš gribētu sev pietuvināt, un ka viņam būtu kādi, kurus viņš ciest nevar, un tāpēc grib viņus dabūt no sevis tālāk prom. Šim Jēzus teicienam ir sakars ar to, ka mēs paši ar savu attieksmi, mēs paši ar savu rīcību veidojam pasauli, kurā mēs dzīvojam. Un kādus spēles noteikumus mēs savā kopībā, savā sabiedrībā esam pieņēmuši, nu tad saskaņā ar tādiem mēs arī dzīvosim. Un tā ir tā lielā izšķiršanās. Ja mēs spēlējam spēli, kurā mēs esam izvēlējušies būt viens otram pretinieki, tad, protams, katrs pretinieka zaudētais punkts ir mans ieguvums. Un otrādi. Un tad ir jādara viss, lai pretinieks zaudētu. Jo tad es taču varu uzvarēt. Un tad jau jebkuri līdzekļi ir gana labi. Un tieši to mēs varam ieraudzīt Jēzus stāstītajā līdzībā. Nama tēvs apvainojas. Un sākotnēji aicinātos viesus viņš sāk uzskatīt par saviem pretiniekiem, par saviem ienaidniekiem. Un, protams, tad nedrīkst padoties. Tad jādara viss, lai nodemonstrētu, ka par spīti viņu atteikumam es nebūt neesmu zaudējis šo spēli. Svētki būs. Bet neviens no sākotnēji aicinātiem vīriem manu mielastu nebaudīs. Un tad viņš aicina visus tos aklos, tizlos. Un kad nu tie kādi vairs negrib nākt, nu tad arī tos viņš sāk uzskatīt par saviem pretiniekiem. Tad arī viņu atteikums nedrīkst būt par iemeslu zaudējumam. Dodies pa ceļiem un sētām un piespied nākt visus, lai mans nams būtu pilns. Jā, mēs uzvaram
tādās spēlītēs mēs uzvaram, taču ilgtermiņā, visi kopā, mēs esam tikai zaudētāji. Tas ir pie nosacījuma, ja mēs izvēlamies spēli ar šādiem noteikumiem, kur viens otru uzlūkojam kā pretiniekus. Taču ir iespējams spēlēt arī citādu spēli. Komandas spēli. Spēli, kurā nav pretinieku mums pretī. Spēli kā sadarbības spēli starp mums visiem, kur mēs visi esam vienas komandas biedri. Un tad komandas biedra zaudējums ir arī mans zaudējums. Un komandas biedra ieguvums ir vienlaikus arī mans ieguvums un otrādi. Jaunā derība rāda, ka Jēzum, viņa izpratnē, dzīve, kopība, mielasts, Dieva valstība nozīmēja tieši to vispārēju sadarbību kopīgam labumam un svētībai. Dzīvi, kurā nav pretinieku. Dzīvi, kurā ieguvēji varam būt mēs visi. Visa Dieva radītā pasaule. Un ja tā, nu tad patiešām laimīgs būs tas, kas ēdīs maizi Dieva valstībā. Āmen.